Re, viss ēters ir te! Šovakar beigsies jau 9. Sabiedrisko mediju labdarības maratons dod 5. Tā mērķis šogad ir atbalsts Ukrainas bērniem Latvijā. Un tagad pieslēdzamies stikla studijai Doma laukumā, kur kopš 16. Decembra rīta strādā mani Radio 5 kolēģi. Labvakar! Kā jums tur iet? Labvakar! Neticami, bet līdz šī gada labdarības maratonam dod 5, līdz noslēgumam ir atlikušas vien 4 stundas, un jau šobrīd ir zināms, ka esam sasnieguši līdz šim lielāko summu dod 5 vēsturē, un, protams, milzīgs paldies, un mēs pateicamies ikvienam no jums, jo tas ir mūsu nopelns. Bet tas noteikti nav cipars, pie kā apstāties. Tādēļ vēl vairākas stundas jums ir iespēja iet dot 5.lv mājaslapā un izvēlēties dziesmu vismaz par 5 eiro. Jeb jūs varat izvēlēties kādu no vēl pieejamām dot 5 izsolēm, piemēram, boksa cimdus ar brāļu Kličko parakstiem. Bet kamēr mēs te runājam, Toms Grēviņš te pat netālu no mums, apvēr manas dārzus krieņau savu 7. Maratonu 7 dienu laikā. Un ultra riteņbraucējs Arvis Sprūde šodien paveica, ko vienkārši prātam neaptveram. Viņš ir sasniedzis pasaules rekordu un dot 5 laikā veicis 3200 km. Kilometrus uz velo trenažieru. Wow! Bet tradīcijas nedrīkst laust vēl šovakar maratonu noslēdzošajā dienā. Mēs esam gatavi paziņot summu, kas saziedota līdz šim. Tātad līdz 4. 22. Decembra, pulksten 6. Mēs kopā esam saziedojuši 594,853 eiro. Jo, jā! Fantastiski. Mīž, paldies jums visiem. Tas ir tiešām neticams skaitlis, bet mums bet vēl vajag ir laiks. Mums vēl ir 4 stundas, kas nozīmē, ka šis skaitlis noteikti būs lielāks. Un tikai jūsu spēkos ir padarīt to par fantastisku un neaizmirstam dot 5. Un iespējams mainīt kādu bērnu dzīvi. Dot 5.lv. Un, protams, neaizmirstiet arī par izsolēm. izsole.dot5.lv. Un gaidīsim ciemos. Gaidām ciemos šeit Doma laukumā. Gaidīsim arī uz noslēgumu pasākumu. Mēs gribam jūs redzēt. Nu, bet, protams, viss svarīgais šajā dzīvē notiek pēc panorāmas. Tāpēc tiekamies. Gaidam. Čau. Liels paldies jums, kolēģi. Tātad tieši tā, kā tikko teica man Radio 5 kolēģi, šodien ir sasniegta dod 5 vēsturē lielākā summa līdz 6. Vakarā noziedot jau 594,853 eiro.